Re, viss ēters ir te! Bijušajā Kundziņsalas skolā valda rosība. Te regulāri pulcējas cilvēki, kuri vai nu uz vietas sāda vai atnes no mājām pašu sādītās zeķes, kas tālāk tiek sūtītas ukraiņu karavīriem. Jau 6. martā mēs šeit saiņojām. Bija arī zeķītes, gandrīz 500. Zeķu atdīšanai ātri vien pieslēgusies Maija Locāne, kura kopš februāra beigām noatdīs aptuveni 50 zeķu pārus. Man ļoti patīk kā dīt. Tas ir viens, un gribas to sādīto kaut kur tā liederīgi realizēt. Un kara sākumā es civiliedzīvotājiem ļoti daudz zeķes nosūtīju ar tautas palīdzības fronti. Un tagad, kad šī ir tā kā tas otrais augstā laika periods, tad mēs ar kolēģi kopā nolēmām karavīriem adīt. Un mums ir iespēja adot cilvēkiem, kur brauc uz fronti, tās zeķes. Zeķu dizaina izvēles pašs sadītājs. Visvieglāk esot uzadīt pirmo zeķi, pēc tam ir grūtāk, jo nāks atkārtoties. Man šīs patīk visvairāk. Krāsa. Bērnu krāsa. Arī Džemmai mājiniecei mājās dziļas netrūkst. Brīvajā laikā viņa ar lielāko prieku ada zeķes un ne tikai karavīriem. Es jau kādus 3-4 gadus nodarbojos ar labdarību. Zemdību namam, maziem bērniņiem. Būt šādas zeķītes no dziju kamoliņiem. Man bija sakrājušās kādas 12-13 pāri, un es atnesu arī tās, jo taču Ukrainā zemdību nam arī ir, un mazi bērniņi arī ir. Šobrīd dāmas uzsākušas sadīt kādas pavisam īpašas zeķes, proti krietni lielākas un ar podziņām. Šeit ir pa vienai top, tas ir ievainotajiem karavīriem, ko likt uz biezā apsēja, ko uz ģipša virsū, jo parasti pirkstiņi jau ļoti saust. Izrādās, zeķu adīšana nav tikai dāmu hobijs. Viens kungs bija tālbraucējs šoferis, kurš atsūtīja, bet viņš teica, ka to viņš slepus darot brīvajā laikā. Tradicionāla adīšana vispār ir bijis vīriešu nodarbe. Sievietes kaut kādā brīdī to ir pārņēmušas. Paralēli zeķu adīšanai, Kundziņsalā ukraiņu bēgļiem tiek organizētas latviešu valodas mācības. Ir iespējams sestdienu atnākt visai ģimenei un nevis vienkārši sēdēt un pie galda, pie tāfeles mācīties, bet mācīties latviešu valodu, kaut ko praktiski darot. Tā kā mums šeit skolā ir gan stikla darbnīca, gan koks, gan metāls, gan tekstils, tad ir iespēja izvēlēties. Kaut kādu to tēmu, to darbību atbilstoši savām interesēm. Un tad mēs mierīgā garā mācāmies latviešu valodu. Zeķu adīšanā Ukrainas karavīriem tiek aicināts iesaistīties ik viens. Visās Latvijas pasta nodaļās līdz gada beigām iespējams bez maksas nodot savus sadījumus, kuri tālāk tiks nosūtīti akcijas organizatoriem un pēc tam uz Ukrainu. Ulds Birziņš, Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.